Re, viss ēters ir te! Pirms gada karstā jūlija dienā Garkalnē izcēlās plašs meža ugunsgrēks, kas nopostīja lielu daļu jaunu sastādītu koku. Mežziņu teritorijā izlēmuši veikt eksperimentus. Daļu izdegušās jaunaudzes nezāģēt, tā cerot teritorijā sagaidīt zaļās vārnas. Nākamgad plānots arī stādīt jaunus kokus. Ugunsgrēks skāra 21 hektāru Garkalnes meža teritorijas, bet tikai tagad, kad koki ir nozāģēti un drīzumā arī atlikušie sašķeldoti, tad varēs apjaust plaši nodegušo teritoriju. Dzēšanas darbi Garkalnē turpinājās 3 nedēļas. Šobrīd pēc deguma atstāti tikai 2 hektāri teritorijas, kas cieta ugunsgrēkā. Pēc deguma pagājušajā gadā līdz gada beigām mēs neko nedarījām. Mēs veicām novērojumu, jo uzreiz nevar pateikt, kurš koks ir zaudējis un cik lielā platībā audzis ir zaudējis augstspēju. Līdz ar to praktiskās darbības norisinājās šogad, ziemas beigumēnešos un pavasara sākumā. Iesākumā tika izāģēts pieaugušās audzes, bet nākamajā cēlienā jaunaudzes. Mežīnas paredz, ka 10 līdz 20 gadu laikā te atkal varēs ogot un sēņot, tiesa gan līdz pilnīgai meža ataugšanai būs jāgaida ilgāks laiks. Pērni pastāvēja risks, ka uguns tiks līdz privātmājām, bet iedzīvotāji cītīgi izraka joslu teju kilometru garumā, lai novērstu bīstamību. Šogad savukārt izveidota jauna mineralizēta josla 1,5 kilometra garumā. Šī ir vienīgā teritorija pēc Garkalnes meža ugunsgrēka, kas ir atstāta neskarta, taču tas ir darīts ar zinātnisku nolūku. Silavas zinātnieki tad arī veiks pētījumus, kā dabiski izdegusī jaunaudzē, attīstās un ieaugās jaunā priedīte un veidojās jaunais mežs, kā jau minēju, termiņš ir 3 gada periods, un 3 gada periodā mēs skatīsimies. Sekosim līdzi un mežs te būs. Tikmēr vietējie iedzīvotāji jau apraduši ar tukšo teritoriju. Jā, es dzirdēju, ka te bijis diezgan plašs ugunsgrēks, bet tā pati te neesmu bijusi pagājušajā gadā uz vietas. Savādāk sajūta, ka visu šos gadus, cik jau 7 dzīvojot, bija mežs apgārt, tagad tāds plašs izcirtums. Jā. Nē, dzīvojam, tagad vismaz saulīti, tā vairāk spīdu var iet tur sauļoties. Nav jau slikti arī savā ziņā. Protams, liela zaudējuma. Meža ugunsgrēku statistiku nosaka laikapstākļi atzīst mežu eksperti. Šogad vasara ir pateicīga, lai uguns sev līdzi nepaņemtu plašas audžu teritorijas. Šis gads ir, tā var teikt, mierīgāks, galvenokārt pateicoties salīdzinošu vēsajiem pavasarim. Un arī pārējā šajā te laikposmā, kad tika izsludināts uguns nedrošais laikposms no 2. maija, tad šie te ik pa brīžam, kas ir šie te nokrišņi, ja, tie tomēr šo te uguns bīstamību nedaudz mazina. Šobrīd no gada sākuma ir reģistrēti 247 meža ugunsgrēki ar izdegušo kopējo meža zemes platību 201 hektārs, no kuriem 66 hektāra sastāda jaunaudzes. Tikmēr Garkalnē meža ugunsgrēku seku likvidēšana turpināsies, un nākamgad zemi plānot sagatavot jaunu koku stādīšanai. Uz pāris kokiem izlikt arī zaļās vārnas būri, ar cerību, ka redz sastopamā putnu suga šo vietu sauks par savām mājām. Lotārs Zariņš, Rents Žagariņš, Vidzemes televīzija.